Re! Viss ēters ir te! Šo piektdienu norisināsies ikgadējā ceļu nozares konference, kurā atsevišķas sesijas būs veltītas valsts ceļu remontdarbu plānošanai un satiksmes drošības tēmām. Nozares speciālisti arī spriedīs par iepirkumiem un būvdarbu kvalitātes jautājumiem. Tikmēr valsts ceļu tīklā jau šonedēļ sāks atsevišķu posmu remontdarbu. Un autobraucējiem darba apjomam pieaugot, jārēķinās ilgāku laiku ceļā satiksmes ierobežojumu dēļ. Pašlaik par autoceļu stāvokli un finansējumu to atjaunošanai intervijā ar Latvijas valsts ceļu valdes priekšsēdētāju. Labrīt. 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 Pēc ziemas perioda noteikti jāsāk tā lēnām, gan tas atkāpjas, bet nu, šur tur vēl pat sniegs ilgu laiku palicis, vēl varbūt jo arī varētu būt. Jo īpaši ziemeļa vidzeme. Tieši tā, bet kāds Latvijas stāvokļa ceļa kopējais novērtējums? Jo nu, tur es saprotu, ka daži posmi, kā mēs dažkārt esam jokojuši, ir tiešām nokusuši asfaltus kopā ar sniegu. Jā, atsevišķos posmos šī ziema kopumā ceļiem nav bijusi īpaši labvēlīga. Tas ir maigākais, ko mēs varam teikt. Līdz ar to, protams, tajos posmos, kur mums ir jārunā par vecu asfaltu, to asfaltu, kurs, jeb tos ceļiem, kas jau nokalpojuši savu laiku būvēt 60. 70. Gados. Nu, šie lāpītie ceļa posmi ir, protams, tie, kur acīm redzam, mēs redzam visbūtiskākās problēmas pavasaros un šajā jo īpaši. Bet kopumā, ja mēs runājam par ceļu stāvokli, tad pēdējo 3 gadu laikā veikto investīciju rezultātā kopējais ceļu stāvoklis Latvijā uzlabojas, jo īpaši, ja mēs runājam par galvenajiem un par reģionālajiem ceļiem. Jā, vietējos ceļos joprojām stāvoklis ir atsevišķos vietās neapmierinoši. Par vietējiem ceļiem, tieši par grants ceļiem, vai šogad iztika bez pārmērīgiem šķīdoņiem, vai tomēr tie arī piedzīvās? Jā, savukārt pavasaris mūs diezgan lutināja no tā viedokļa, ka mums bija saulainas dienas, mums pat 2 nedēļas bija nepārtraukti saulains un vējains, kas nozīmēja savukārt to, ka mums šķīdoņa periods bija salīdzinoši īsāks kā citus gadus. Starp citu, ja par vietējiem ceļiem vai runājuši esam kaut kad agrāk arī ar jūsu priekšteci samatā šis ceļu audits un iespējas daļu ceļu nodot pašvaldību pārziņā, daļu saglabāt valsts pārziņā, kā tas ir virzījies vai tiešām tas viss tīkls joprojām ir apjomīgie daudzie tūkstoši kilometru arī uzturami no LVC puses? Šobrīd mēs uzturam šos ceļu posmus, bet tas process ir uzsākts, jo mums ir notiek pietiekami aktīva komunikācija ar pašvaldībām. Mēs esam identificējuši no 12 tūkstošiem vietējo ceļu posmiem aptuveni 4 līdz 6 tūkstošus, ko mēs būtu gatavi nodot pašvaldībām. Un pašvaldības vērtē šos posmus un dažas pašvaldības jau ir identificējušas posmus, ko tās būtu gatavas pārņemt. Kuras pašvaldības ir paudušas gatavību uzņemties rūpes par ceļiem? Nu, noteikti vairāk par 20. Ja mēs runājam par šī gada prioritātēm ceļu remontēšanai, atjaunošanai, būvēšanai, kas ir tas fokus punkts? Vai maģistrālie, lielie posmi, reģionālie ceļi? Vai tādu ja mēs skatāmies kopumā uz Latvijas ceļu tīklu, tad mēs redzam, ka galvenie ceļi mums šobrīd ir vislabākajā stāvoklī, un attiecīgi mēs šobrīd remontējam tos posmus, kas vēl ir tādas astītas, ko mēs neesam izdarījuši. Nu, piemēram, Ventspils šoseja, Jelgavas šoseja, šādas posmus mēs taisam uz galvenajiem ceļiem, bet kopumā lielākais fokus mums ir reģionālie ceļi. Reģionālie ceļi un reģionālā sasniedzamība. Cik liels finansējums šogad īsti būs pieejams ceļiem? Šogad ceļiem pieņemts finansējums būs vairāk kā 300 miljonu eiro apmērā, precīzi tie būs 319 miljonu eiro. Tomēr jāņem vērā, ka ārkārtīgi strauji aug dažādas izmaksas, gan izējmateriāli, energoresursi, vai tos plānus par to summu, kas šobrīd ir pieejami, izdosies īstenot tīri finansiālā aspektā? Vai tur nemitīgi jābūt gataviem mazināt, pārskatīt no mēneša uz mēnesi? Šī ir pēdējo 2 nedēļu absolūta prioritāte valsts ceļu vadībai un valsts ceļu komandai, tiekoties ar nozaru asociāciju, vienoties par kompromisu šajā jautājumā. Visi būvdarbu veicēji mūs ir brīdinājuši par to, ka par nosolītajām cenām šos darbus izpildīt nav iespējams. Tāpat laikā nu, tā pozitīvā ziņa ir tā, ka mēs tos ceļu objektus, ko mēs konkursējām
decembrī, janvārī, februāra sākumā mēs iepirkām par cenām, kas bija zemākas par mūsu plānotajām. Līdz ar to zināms spilvens mums ir izveidojies. Mēs gribam rast caurspīdīgu un visos līgumos vienādi piemērojamu mehānismu, kā kompensēt tās izmaksas, kuras mēs objektīvi varam pamatot ar to situāciju, kāda ir izveidojusies Ukrainā. Līdz to pārsvarā mēs runājam par bitumenu, metālu un iespējams daļai arī degvielu. Par cik lielāks būs izmaksas procentuāli? Mēs runājam par pieaugumu, kas nepārsniegtu 15%. Vēl būtisks jautājums, viens ir izmaksas, bet otrs ir vispār izēja materiāla pieejamība, jo zinām šobrīd ar sankcijām, ar piegādes ķēžu traucējumiem jau bija problēmas ar valsts austrumu robežas būvniecību. Kā ir ar ceļiem, vai būs viss vajadzīgais, lai vispār būvētu? Būvnieki ir uzsākuši sezonu. Ceļu būvniecībai nepieciešamie materiāli kopumā ir pieejami. Attiecībā uz galvenās izēvielas bitumena piegādi ir viena papildus komplicētība tajā, ka Mažeikļu rūpnīca maijā, jūnijā nestrādā tieši bitumena ražošanā. Līdz ar to šis bitumens būs jāved no citām vietām, bet piegādes ir iespējams. Protams, cena aptuveni divas reizes pārsniedz to, kāda bija pagājušajā sezonā. Bitumens divreiz dārgāks? Aptuveni. Atgādināsim arī skatītājiem, ka mēs šobrīd redzējām karti un varam redzēt, kurā autoceļu remonta darba posmi ir iezīmēti tie, kas jau ir sākušies daži, un arī šajā gadā vēl ir plānoti notiks. Parīt ceļu nozares ikgadējā konferencija, jo pieminējām ievadā diezgan daudz dažādu tematu, gan par satiksmes drošību, gan par iepirkumiem tai skaitā un kvalitātes kontroli. Kā jūs teikt, ir kaut kādi būtiski jauninājumi arī šajā jomā, kas skar ceļu kvalitātes kontroli, par, lai satiekās tās patērētāju vajadzības, piegādātāju iespējas, un finansējums. Ceļu kvalitātes kontrole, tas ir, man jāsaka, līdzīgi kā tad doping kontrole. Mums ir nepārtraukti jāpilnveido savas procedūras, metodes, lai mēs būtu ietu līdz laikam, tā kā tā ir diskusija, kas notiek nepārtraukt. Un, protams, tā niansa ir tā, ka pēdējos divos gados, gan pateicoties tām papildus investīcijām, ko mēs ieguldījām, gan administratīvi teritoriālās reformas programmas ietvaros, gan no ekonomikas sildīšanas līdzekļiem, šie projekti bija tādi neklasiski pārbūves projekti, kur mēs būtiski pārbūvējam ceļu, bet vairāk tādi remonta projekti, kur mēs savedam kārtībā ceļa virskārtu. Un šo objektu apjoms bija reizes 3, 4 vai pat 5 lielākas, kāds tas ir bijis iepriekš. Līdz ar to ar šādu darbu apjomiem, attiecīgi izēvielu kontrolē, mums ir jāpievērš daudz lielāku uzmanību. Mums ir jārunā arī ar būvuzraugiem par būvuzraugu atbildību. Tie ir kopēji tādi puzles gabaliņi.